Rīgas pašvaldības kapsēta pārvaldes vadītājs Jānis Upīts no šodienas uz darbu var nenākt. Pēc korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja lūguma Rīgas doma viņu atstādinājis no dienesta pienākumu pildīšanas. Rīgas mērs Nils Ušakovs atzīst, ka viņam ir kauns par šādu padotā rīcību. Ko dome domā darīt, lai mazinātu korupcijas riskus, stāsta Kārlis Roķis. Nu jau kārtējo Rīgas domē atklāto korupcijas gadījumu Rīgas kapsētu pārvaldē pašvaldības vadītājs Nils Ušakovs sākotnēji komentēt īpaši nevēlas. Vakar komentāru no galvaspilsētas mēra panorāmai neizdevās iegūt. Arī šodien Ušakovs par šo jautājumu daudz runāt negribēja, aizbildinoties, ka no sākuma viņam jāpieņem NATO valstu jūrnieki. Pēc tikšanās ar jūrniekiem mērs laika intervijai tomēr atrada. Noteikti ir kauns par tiem darbiniekiem, kas nav godīgi un kas tiek pietverti tādos gadījumos. Tas ir viens, otrais darbs notiek nepartraukti, pie tā, lai tādu gadījumu skaits būtu mazāks. Skaidrs, ka, diemžēl, ņemot vērā Rīgas domas, Rīgas pašvaldības merogus, tādi gadījumi tik un tā notiks. 100% korupcija apkarot nav iespējams arī pie Hitlera režīma. Tas, diemžēl, ir jebkura sabiedrība sastāvdaļa. Ušakovs uzsver, ka šobrīd galvaspilsētas pārvaldes aparātā kopumā strādā 25 tūkstoši cilvēku, un izkontrolēt katru darbības nav iespējams. Mērs neuzskata, ka izvērtēšanas vērts būtu arī vides departamenta vadītāja Vjačeslava Stepaņenko darbs, kuru vadītā departamenta paspārnē darbojas kapsētu pārvalde, jo tas esot tikai trešais korupcijas gadījums šajā departamentā 5 gadu laikā. Arī savu politisko atbildību par no jau kārtējo kukuļošanas skandālu pašvaldībā viņš nesaredz. Un ja mēs paņemsim to pašu Rīgas pašvaldību ar visiem Rīgas pašvaldības darbiniekiem un ar to nelielu uz šo lielu skaitu darbinieku korupcijas skandālu skaitu, salīdzināsim ar to pašu knabu, tad nebūs šai situācijai piemērot runāt par manu politisko atbildību. Pēc vērienīgā kukuļošanas gadījuma atklāšanas pašvaldības pilsētas attīstības departamentā Rīgas doma izveidoja korupcijas apkarošanas komisiju. Lai arī komisija izstrādāja vairākus risinājumus, kas ļautu izskaust korupciju, tās darbs tika likvidēts 2009. Gadā. Šīs funkcijas nododot drošības un kārtības jautājumu komitejai. Tās bijušais vadītājs Einārs Cilinskis uzskata, ka šobrīd doma šiem jautājumiem pievērš par mazu uzmanības. Tas droši vien traucē, tiksim, pieņemt kādas lēmumus, piemēram, ja mēs precīzi definējam procedūras, tad tiksim, ir grūtāk pieņemt savējo darbā vai arī varbūt kaut kādu lēmumu pieņemt kā vajag. Un pat ja varbūt sākotnēji tas nav domāts, lai tiešā veidā būtu korupcija, tad tas tā var sanākt vienkārši. Un nu, arī godīgi sakot, tie tautā tie noskaņojumi un iesaugs, kādu vienam otram ir, nu, neliecina, kad viss būtu kārtībā. Ušakovs sola, ka kukuļošanas gadījums kapsētu pārvaldē tiks skatīts drošības un kārtības komitejas sēdē. Kārlis Roķis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.